skaišāka pāri visā. Šobrīd esam paralēlā apziņas lidojumā. Viss, kas mums šeit realitāte, man šeit reāli izdomāts. Tas ir tad, kad vīrs sanāk pie galda un pie viskija glāzes sarunā. Kurš kur te valda, daba griežas bez naudas. Un ja saulē šodien nemaksās, tā rīt tik un tā būs ierindā. Bet likumi mūs tur tālu no tā, kas esam. Katram pasē ieliks personas kods, kuru nesam. Un reizēm varbūt jāiztiek ar vecām desām. Kamēr debesu manā meklē mutis starp masām. Pannā nūdeles siltās un tartars klāt prasās. No dušas taks šampānietes vannā vīns peldās. Tas ir paradoks, kas parāda, ka parādā esi tu. Vēl nemaz tā īsti nesapratis, kāpēc krustā sita Kristu. Un kā jūs labi zināt, viena pagale taču nedeg. Vajag vairākas, lai ideja īsti šķistu. Un veselā barā liesmas vairs īsti nevar apdzēst. Spēj tik sēt, kūrināt un klāt sēdēt, lai ko vērienīgu darīt. Ir jādedzina, kamēr kurās nestrādā šķiltovs. Jāņem sērpociņu un otrādi, jeb kādiem līdzekļiem šobrīd jādodās ir karā. Jo nu jau iesi nevis viens, bet iesi barā. Dzīve mācī. Domāju, ka tu pats to jūti, tie, kam vakar gāja labi, šodien varbūt klājās grūti. Nenoliedzam, ir svarīgi kāds domas sūti, jo tādā pat garā karma griezīsies par tevi. Un tad, cik tu devi, tas nāks atpakaļ. Bieži vien saprotam, bet darīt arī negribam. Vieglāk gulēt divānā un skatīties kamīnā, kamēr fonā uģis kuģis stāst kādām labāk darbībām. Vērsties pret apkārtējiem, lai tas strādā tavā labā, bet tā arī neuzzinās, ko tu pats iekšā glabā. Savu īstenību tādā veidā tu norods un apglabā. Labāk atver durvis savos bēniņos, paklausies, kas notiek. Nokāp zemāk pagrabā un sajūti, ko sirds runā. Kādu brīdi varbūt īsti nesapratīs, kas notiek. Taču tiklīdz sasies to kopā, uzplauks un tā lai arī paliek. Pāri visām dzīvi mācījusi savā virzienā. Skatīties pāri nedienām, pāri visām. Labāk mācīties no kļūdām, cik tu nevis savējām. Rītdiena gaišāka pāri visām.